Pārvērtāmas kungas šodien izcenīja arēnā stanālās basketbolīgas spēlēs ar mūsu viesiem DCN komandu un Spartensos augstskolu. DCN komandas atstāvušajā spēlē komandas kapteinis Dams Galdiņš, numur 23, Mārtiņš Pelkmanis, numur 4, Linārs Černoglazovs, numur 10, Mārtiņš Zviedris, numur 15, Pauls Kaplaps, numur 20, Dāvis Alkrovs, numur 25, Emils Kalzēnieks, numur 31 un Krišāns Ozoliņš, numur 32. Komandas galvenais treneris Mārtiņš Komiņš. Un kāpēc to savu sporta komandas atstāšanas spēlē, komandas kapteinis Katrīs Šakarīs, numur 0, Renārs Ruskulis, numur 3, Ričards Rumnis, numur 8, Reina Krūviņš, numur 9, Rudolfs Čaksīs, numur 11, Adrians Vistovskis, Rumenis, numur 14, Janis Zemels, numur 20, Dāvis Lozēks, numur 23, Saulis Garāņš, numur 25, Toms Tālnais, numur 45, Markus Sniepiņš, numur 69, un Klaus Gailis, numur 90. Komandas galvenais treneris Matīs Graudiņš, komandas treneris Roberts Krūzis, rūpnieks Reģis. Šodien spēlēs tiesnesis Maris Čitošanskis, spēles tiesnešis Elis Mikls Šodrēks un Raimonds Kondrūnas. Spēles komisārs Pēteris Kondrūnas. Thank you.
šie spēlētē, ten komandai, Matiņš Viecis numurs 15, Pauls Kaplaks numurs 20, Dams Galdīšs numurs 23, Dāvis Saltraus numurs 25 un Krišāns Tozolīns numurs 32. Spārstiem par savu skolu sākumu sastāvu, Sakris Sankrīs numurs 0, Reģis Rūmiņš numurs 9, Jānis Zemels numurs 20, Dāvis Saltraus numurs 23 un Tomas Kalnais numurs 45.
Solzenitsyn und Wiese gewinnt. Para que la comandante
Сейчас мы сидим на стольни. Удел до шахты, чему же я подпишу? Thank you.
Trauma is the goalie. Thank you.
Per il terzo non 10.
possono prendere quindi.
Good luck, thank you. Thank you.
Thank you.
down line, please, both days. Okay.
Kutatov, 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 thank you.
Vienačenumos uz otrā piezīme, teicēm komandai četras piezīmes. Teicēm komandai laukumā Krišāns Rodums un 32. Thank you.
Kristians Nordholm, Sjåkraften Rime, og Kvartrakom, Sjæsjen Kommandøy. Thank you.
공식 좀 앞에 드립니다.
Let's turn the world over.
Gentlemen, it's been my pleasure.
帰ってよ。